Labdien, jūs kā var sakīt, mācis pārdod? Hello. Kā var sakīt, mācis? Jā, vēl ir? Niņai, jā, jā, ir vēl. Man tāds jautājums, ja nav nekāda baigi tur lielā iepriekš pieredze, tur braukšanā viņš būs it kā pa jaudīga vēl, jā? Nu, stantam tā jauda neko daudz nemaina tur. Tur stantam vēl mēs tā lielā zvaigzne ir un viss ir. Es domāju, es iepriekš tur tā pamatās braucis ar kaut kādiem īžiem javām tādā grauņa. Es no viņiem uzreiz šādu pārlekšu briesmīgi viņš jaudīgi būs vai savākt varēs. Nē, nu, nē, jau nevajag visu laiku pilnu ručku dot, bet tā viņš, nu, tā lielā zvaigzne diezgan ierobežo to jaudu. Ja maksimālīt ātrumu satura bišķītīgi pāri satakam varbūt ir. Ar lielo zvaigzni? Jā. Ar mazo? Nu, ar mazo, tad viņš iet tur. Tik tur ņem jāiet 200 pāri. Bet, nu, ar mazo jā, tad jālaik ķēde jaunajā citur jālaik. Kā? Skaidrs un būtībā tagad šitā, viņš tieši tā, viņu tieši vēl visu kaut ko veidot, jā? Nu, viņš stantam parasti uzteicīt tīri. Nā, tad viņš ieglāk priekš tad gan, jā? Jā, jā, jā. Nā, un brenda aizmugrējā labi strādā? Nu, tā, man liekas, tur visu kaut jāpagaiso ir, bet, nu, tā līdz tai vēl tur. Nu, pārāk, ar kājas tieši man tā normāli strādā, bet ar roga rokas tā papildus tā tur bišķi jāpagaiso vēl. Tagad viņš kaut kādā, nu cik viņš ir, bišķiņ pāris otakam, tad varētu iet kaut kur tā, vai? Nu jā, es nezinu, spidometrs nav, bet ne, jo es tur baigi tur skrienu ar viņas reāli, nu, es zēžu uz vietas, principā. Tik tur viņa tā reāli tur maz laukuma, viņa tik tādu vajag daudz maz, un tā jau tur uz vietas, jau tur kaut ko atstās, ņemās. Tā, skaidrs, labi, ja kas es jums došu ziņu, bet nu tagad ar šito zvaigzni viņu tā, kā lai pasaka, tā jūtīgāka gāze uzreiz ir daudz vieglāks par priekšu gaisā, jā? Nu, pie mazā ātruma, jā, bet pie lielajām, pie lielākiem ātrumiem, tad viņš negrib saukt viņu tāpat gaisā. Jāpiešaujās tā taupiņu gaisā. Savādāk viņš ir, viņš ar jaudu, viņš tā tik vienkārši nepatils. Un skan viņš tā smuki? Nu, skan jau smuki, pilnīgi man menti ir stokas, tā ir tās skaņas. Tā, tas ļoti uzrunā. Labi, tad skaidrs, labi, paldies. Labi, davai šo.